Dargie skatītāji, esiet sveicināti Geto Games dienas grāmatas 5. Sērijā. Es jūs sveicinu tagad no Grīziņkalna. Grīziņkalns uz doto momentu ir tādā, nu teiksim, pārbūves stadijā mazliet, jo vakardien notika Geto futbols. Aiziet, rulējam, faņa spied, jo haidī, gāzē. Aiziet, mēs braucam pa parciņu. Un šodien notiek Geto baskets. Un šodien ir ģimeņu diena šeit. Ģimeņu diena tiek rīkot, lai mēs iedibinātu arī tradīcijas ģimenēm, basketbola ģimenēm, īstenībā ne tikai basketbola ģimenēm, lai nāk un spēlē basketbolu mūsu turnīros. Nākamais uzdevums, ko es gribu izdarīt un parādīt jums, ir pirms mēs ķermies klāt topam un aizvadītās nedēļas visiem notikumiem, es jūs gribu izvest cauri ātri Grīziņkalnam un parādīt, kā parks izskatās, pirms pasākuma, teiksim tā, kas notiek, kas tiek likts krāmēts. Iziesim cauri, es jums pastāstīšu par kaut kādu konkrētu vietu kaut ko un parādīšu, kā notiek gatavošanās. Aiziet! Tieši blakus centrālajam laukumam mums ir DJ-a spotiņš, tāda DJ vieta, kur DJs tātad stāv. Viņam ir laba redzamība uz centrālo laukumu, viņš var diktēt pats savus mūzikas noteikumus, jā, un izklaidēt skatītājus un visus klātesošos. Starp citu, šis te grozs ir viens no pirmajiem groziem, kāds jebkad ir bijis Geto basītī, un tas iet nu jau leģendām apvīts grozs un iet līdzi vēl jau projām šajā 11. Sezonā un tiek izmantots, jā. Viņš ir nereāli smags, viņam vajadzīgi ir veseli 3 atsvari, lai viņš te turētos, un šie atsvari sver katrs viens gandrīz 50 kg. Karogi ir salikti kātos, jā, viss ir kārtībā, atlicis vēl ir tikai viņus iekarināt statīvos, salikt iekšā, jā, atsvaros, lai viņi turās un izlikt apkārt pa Grīziņkalnu. Mums ir ļoti ekskluzīva iespēja ieiet tur, kur absolūti neviens netiek. Šo vietu sauc par Jekaterīnas Smirnovas valstību. Viņas gan pašas nav uz doto momentu šeit, bet šis konteineris ir balvu konteineris. Šeit tiek sagatavotas visas balvas uzvarētājiem, visas kārtīgi kastītēs salikts smūki. Nu kā jau meitenēm pienākas, jā, meitenes ir tās kārtīgās. Teiksim, ja es šeit strādātu, ja man būtu šis konteineris, tad šis konteineris jau būtu novest tik tālu, ka šis konteineris vairs šeit nebūtu. Parasti ir viena konkrēta vieta, kur tiek rakstīti visi rezultāti, visu aizvadīto spēļu rezultāti. Paši spēlētāji uzreiz pēc spēles nāk un atnes savu rezultātu šeit, noliek uz tablo. Te parasti stāv viena meitene, brīvprātīgā, kur darbojas pie mums getiņā. Grīziņkalnā uz katru pasākumu ir uzlikti 2 lieli ekrāni, viens vienā pusē un otrs tieši pretī otrā pusē. Lai skatītājiem arī kaut kādos pauzītes mirkļos būtu ko paskatīties tur. Tur ir dažādas reklāmas, dažādi video mūsu veidotie atskati un visādas citādas interesantas lietas. A ko jūs tagad cenšaties izdarīt? Gatavojamies. Ko jūs kaut ko liekat, ko jūs tur darat? Ja laukuma šeit nebūs, ko jūs darat te? Mēs jāsagatavo, tā vadās visu laukumu. Es joko, viss kārtībā. Cik laicīgi parasti ir jāsāk likt karogi, lai līdz pasākumam tie jau būtu uzlikti? Nu, ja ir profesionāls karogu licējs, tad pusstundas laikā. Pusstundas laikā jau var salikt visus karogus? Nu, ja tev ir jau salikti viņam, tev tikai ir jāsliek kājās iekšā. Ja tev ir jāliek uz šī te kātiņa un kātiņš jāsliek, nu tad ir stunda pusotra. Tad stunda pusotra ir nu, maksimums, ko aizņem viss, ja? Šī tāds aparāts parasti tiek izmantots, lai pārvestu visas smagās lietas. Atsvarus, bieži vien futbolisti izmanto šitādu aparātiņu. Bet mēs braucam pa parciņu! Pulkstens uz doto momentu rāda tieši viens, ja? Turnīrs sākas pulkstens 4, bet jaunieši pirmie jau ir sanākuši šeit, lai iesildītos un iemēģinātu rociņu gaidāmajam turnīram. Un tie ir īsti Geto basketa spēlētāji. Yeah. Labi, draugi, mazais ievads ir iedots. Es domāju, mēs varam ķerties klāt aizvadītās nedēļas top 5 momentiem. Un pēc tam jau arī FIBA ranga apskatam un visām pārējām lietām. Aiziet! Mūsu šīs nedēļas topu iesākam ar 3 dāmām, kuras bauda basīti. Šis kadrs komentārus neprasa. Mamucis kārtīgi uztur meitiņu tonusā, kā sacīt jāsaka, patīkamā veidā
novērš uzmanību no galvenajiem notikumiem uz centrālā laukuma. Un tas viss, protams, izrādās tik ļoti patīkami, ka var arī uzdejot. Pareizi? Pareizi. Ejam tālāk. Ceturtā vieta. Nu, šeit nav ko runāt. Tikai jāpiemin, ka šī ir atlase uz Brīvrunu batla lielo pasākumu, kur tieši ar noslēgumu izgājienu Brīvrunu censonis Čevskis nodrošina sev vietu trubā un štukā par bazaru. Paklausīsimies īsu fragmentu no šīs cīņas. Topa trešo vietu ieņem Armands Ginters un viņa pārsistā uzacis. Ā, un arī vēl šis uzvaras gājiens pēc pēdējiem punktiem, kad Armands kā īsts celmlauzis, burtiskā nozīmē caur sviedriem un asinīm, atnes uzvaru komandai Pro Basketball Family Ghetto Basket Pro grupas turnīrā. Malacis, Armand, malacis! Sudraba godalga pienākas futbolistiem. Šoreiz diviem vienlaicīgi, jo nu šitos neielikt tiešām būtu grēks. Raitis Bakanovskis ir redzams šajā epizodē, kur iespējams šie ir vieni no skaistākajiem vārtiem spēles laikā šosezon. Nu ticiet man! Kaut gan paskatieties, ko dara Miks Babris! Šopat grūti nokomentēt, cik filigrāna piespēle viņam sanāk. Viņš pamet bumbu aiz muguras, bet vienlaicīgi to kaut kādā veidā uzmet gaisā un ar otru kaiņu atdot piespēli. Nu, nereāli. Un visbeidzot, top 1. Nu, skatieties paši. Pau! Vienreiz! Bet atbildīte? Pau! Un īsts bojeviks var sākties. Tas ir Ghetto Fight pirmais pasākums. Uzmanības centrā šie divi Rocky. Viktors Kočetovs un Aleksandrs Prohorovs. Pagriežam atkārt, man tas jāredz vēlreiz. Nu, teiksim tā, abi apmainās ar laipnībām, un cīņa var sākties pa nopietnu. Bet, nu, bez mutes brūķiešanas šeit savādāk pats vēl noraušos no kāda no viņiem, ja kaut ko pateikšu nepareiz par šo cīņu. Nu, vienīgi piemetināšu, ka šeit uzvaru pēc ilgas cīņas izcīna Viktors Kočetovs. Nu, tas, kurš ar pliko vēderu. Tā, nu tagad mēs esam šitādā veidolā, esam pārgājuši uz vlogveidīgu sarunu tieši par FIBA. Nu, kas jaunāks? Pirmkārt, apsveicam Ghetto Basket izlasi ar otro vietu. Jā. Chengdu. Bet otrā, kas tur bija finālā? 14-21 rezultāts galā. Nē, nu, vispār tāda spēle, kādu mēs spēlējam, tu otrā vieta jau ir ļoti laba. Tā kā... Ā, tas jau labi, jā. Nu, labi, nu, beidz pasaules tūra tā ir un... Pasaules tūrē mēs tikai esam džekiem savu novinojuši, ka tik finālā tā jau tā kā uzvar un tad fināls ir jāizbauda. Nu, protams, vienmēr cenšamies viņu uzvarēt, bet nu, svarīgākais ir tik viņā. Ļoti laba spēle pret Edmonton, jā. Ļoti laba spēle, aizraujoši skatīties un buzzer beaters nav arī miezi. And game point for Edmonton. He got the look he wanted, and that's it. Coming from Robin, who really played the role of Batman for Riga here in the first quarter final. Nu jā, es nav runāt par tās spēles. Viņš teica, ka viņš neiemet to no apakšas, tad viņš teica, ka viņš nekad to nepiedot, nu, ja viņi būtu zaudējuši. Bet, nu, reka ielika vajagās trojku, tad jau bija viss kārtīgi. Veselība. Nu, tad viss, jā, tad viss okei. Okay. Čavars, Danko. Pirmo reizi redzu, ka ieliek tanks. Nē, Čavars ir ielicis tanks, nav tā, kad, bet man liekas, ka pasaules tūrē, jā, viņš nebija ieliks. Nu tā ir toču. Tur reāli pat komentētāji bija ļoti izbrīnīti. Komentārs bija par tieši par to, kā komentētāji izteicās. Viņam pielīdzināja Fredija Merkūrija, tad Balsīviča esot iebļāvies.
Nu, kaut kā tā arī komentētāji pārsteigti par Čavaru. Nu, viņš cītīgi trenējās, tie ir treniņa augi. Jā. Un vēl viena lieta, fināls pret Novi Sad. Mm-hmm. Pasaules labākais 3-3 basketbolists nav šajā komandā. Nu, tagad jau labākais ir Maistruičs. Ā, jau apsteidz. Jau ir apsteidz, jā. Dušans ir draftāts Big 3 Amerikā. Un tā kā, nezinu, kad mēs viņu tuvākajā laikā redzēsim. Pēdējos 12 mēnešos, vai ne, gada griezumā, tad Krievijai ir bijuši 537 turnīri. Aha, ok. Francijai ir bijuši 482 reģistrēti turnīri. Ok. Tās pirmās trīs vietas. Un Itālijai 386. Ok. Tās ir pirmās trīs vietas. Un Latvija ir ar tieši 100 turnīriem pēdējo 12 mēnešu laikā un esam 11. Vietā pēc ranga turnīru skaita. Tā sarunas noslēgumā ir tāda komanda MILF. Jā. Pirmkārt, interesants nosaukums. Uzvarēja, jeb nevis uzvarēja, bet zaudēja iepriekšējā geto basketa posmā finālā. Jā. Bet čempioni viņiem atdeva braucienu uz Igauni. Interesanta lieta, viņiem divi jaunie komandā mm-hmm. un divi tādi nu jau gados Džeksoni. Ar pieredzīti. Tāpat kā mums. Tas tā kā pareizais komandas salikums. Jā. Laikam jau. Nu, ja mums jau arī Čavars Krūmiņš un Mievis un Lasmans. Ok. Labi, Jāni. Paldies un tiekamies nākamreiz. Čau. Kulakā. Nu, nē. Lūk tā, visi pasākumi ir beigušies. Bet tas nav uz ilgu, jo jau rīt, 6. jūnijā, šeit pat Grīziņkalnā notiek otrā Brīvrunu Batla atlase kopā ar geto basketu turnīru. Ja tu domā, ka tu esi spējīgs salikt kopā kārtīgas rīmes, tad nāc un piedalies un iespējams tu izcīnīsi vietu lielajā fināla pasākumā. Truba un štuka par bazaru 11. jūnijā Grīziņkalnā. Milzīgs paldies, kad noskatījies šo te sēriju. Mans vārds ir Lauris Zalāns un mēs ar jums tiekamies jau nākamnedēļ, nākamajā Geto Games dienas grāmatas sērijā. Seko līdzi mums sociālajos tīklos Instagramā, Facebookā, tāpat arī šo te sēriju ir iespējams noskatīties arī atkārtojumā replay.lv mājaslapā vai mūsu Geto TV YouTube kanālā. Tiekamies mūsu pasākumos Grīziņkalnā, kā arī vairākās Latvijas pilsētās. Bet tikmēr ārā jau ir sācis līt lietus. Cerams, ka nākamajos mūsu pasākumos nelīs. Tiekamies nākamnedēļ. Čau!